Rītdien vēl kāds pasākums aktuāls Splendid Palace notiks apvienības komediju Latvija slavenības zobošanās pasākums. Labrīt! Labrīt! Un Labrīt! Pāliņš un Rudolfs Kugrēns. Es atvainojos. Jā. Komiķi ir mums pievienojušies studijā. Paldies, ka atnācām. Atnācāt vienīgais, un paldies arī mums, ka atnācām. Vienīgais, jūs esat atnākuši uz raidījuma beigām. Jā. Un līdz ar to stāstat ātri, kas notiks rīt? Nu... Atnāks Renārs Zeltiņš, mēs paņu smiesamies viens par otru, visi ļoti smiesies, pēc tam aizies mājas un būs ļoti laimīgi. Apskausimies un nebūsim dusmīgi. Izsmiesimies publiski un nedusmosimies. Kāpēc tieši Renārs Zeltiņš? Tāpēc, kad... Jānis Skutelis netika. Renārs Zeltiņš tagad brīvāks, viņam kaut kāds tas raidījums vakars Renārs Zeltiņš beidzās laikam. Jā. Viņam tagad brīvāks laiks ir, un tad viņš teica, he, tieši gribētu, lai pa mani pasmējās. Kas ir smieklīgs Renārā Zeltiņā? Viņš pats. Es viņu redzējis, kā viņš uzvedās, ko viņš dara ar savu dzīvi. Jā. Jā. Kas ir viņa profesija vispār? Viņš ir sabiedrības dāma būtībā. Tikai puika, tā kā tur daudz smieklīgs. Tad rīt visi, mums būs arī ciemiņi, arī ciemiņi bez būs... komiķiem, Magdus Seriņš. Jā, ir tā 12. Populārākais DJs Radio 5. Magdus Seriņš pasmiesies vēl. Un... Jā, un Edgars Buļs, kur principā neviens nezin, bet mēs... Bet apvainoties nedrīkst. Nē. Bet... Nav tā, ka pēc tam izvicināties? Nē, galīgi. Ja Renārs atnāks? Kā atnāks? Nu tā atnāks, ka gribēs izvicināties. Nē, viņš grib, viņš teica, ka var visu par viņu jokoties. Viņš jau par mums pēc tam arī. Pašās beigās Renāram Zeltim ir vārds aizstāvēties. Minūte. Nu nav minūte, vairāk. 10 viņam ir laiks. Bet runājot par to formātu, tas ir tāpat kā stand-ups? Vai kaut kā citādā? Tas Renārs sēž vidū, jūs visi staigājat tā kā pulguns, kur... Nē, ir tribīne, mēs ar Edgaru būsim vadītāji, būs komiķi, mēs kaut ko jokosim, mēs tad ik pa brīdim tiks katrs no komiķiem izsaukts, viņš iespēja tribīnes. Un dos vaļā? Jā, katrs kādām 7-10 minūtītēm. Bet nu, mums tur visādi vēl video sveicēja, mūzika mums tur... Baigajā līmenī viss būs. Gaismas būs smukas. Stand-up super līmenis. Nu, izklāsās labi, ziniet, tad, kad jūs to Renāru Zeltiņu būsiet kārtīgi izzobojuši. Es jums dāvu valdnieku, kas gatavu piedāvāt. Obligāli. Jā, bet mums jau vajag tādu, kas interesē skatītājus. Mēs tevi varam. Tā kā tieši tā. Bet varbūt nāk kaut kā. Bet tu mani interesē. Es zinu. Mēs varam kaut kā privāto uztaisīt. Jā, principā viņi ir arī vienīgais cilvēks, kuram interesē. Labi, paliekam pie Renāra Zeltiņa. Liels paldies, ka atnācāt, un lai jums rīt veiksmīgs pasākums. Jums arī. Liels paldies. Jā. Cikos? 7:00. Septiņos varētu, jā.